Tur ir kāds brauc? Jā. Tad mēs smuki it kā daļai tuvojamies. Virziens uz 9. Thank you.
pēc tam nebrauc. Thank you.
mums viņš. Pēc tam. Ne, pēc tam bildē, bildē. Ir. Thank you.
kāds dzers priekšā.
Viens stāv taisni, otrs uz iekšu. Nu, nu ne galīgi, bet nu... Vienkārši, kad tu sāc lēkāt... Viņš iegriežas riktīgi iekšā. Viņš spolē, tas šķiet. Jā, davai, uzvārt. Kocēni? Aiziešu, kas Kā paskaties uz ripuļiem? Viņš šitā testā uz iekšu. Kas? Kas? Nē. Mums tur var izbīdīt ārā no āboli, ne? Jā, jā, bet nē. Nu, bišķi tur atkal izbīdīt. Kaut kādu vījumu. Es viņu pamēģināšu noskrojot no šitā, noskrojot tam sūdu. Mums pateikti daudz riskot. Tā nav valsts, ka tur laikam.
Diemžēl. Stop! Viss! Yeah.